Labdien, klātesošie! Jā, Tieslietu ministrijas stāsts, bērnu ratiņu revolūcija vai e-pakalpojumu ieviešana dzimstarakstu jomā. Katru gadu mēs dzimstarakstu iestādes Latvijas cilvēkiem izsniedzam 15,000 atkārtot civilstāku akta reģistrācijas apliecību. Vai vienkāršiem vārdiem sakot, tās ir atkārtotas dzimšanas, laulības un miršanas apliecības. Un parasti šādos gadījumos cilvēks pie mums nāk divas reizes. Vienreiz, lai uzrakstītu iesniegumu, šādu apliecību pieprasot, un otrais, lai to saņemtu. Mēs saprotam to, ka mūsdienu pasaulē cilvēks kļūst arvien darbīgāks, viņš kļūst arvien aizņemtāks, un viņš vairs pēc būtības nevēlas daudz laika tērēt savu kaut kādu saimniecisku vai tehnisku lietu kārtošanai klātienē. Un vairāki mūsu klienti arī uzsvēra un ierosināja, ka tas būtu tikai loģiski, ja mēs šādu pakalpojumu piedāvātu, viņš varētu šo apliecību vismaz pieprasīt attālināti. Un mēs sapratām ar kolēģiem, ka ja mēs vēlamies dzīvot līdzi sava klienta vēlmēm, mēs nevēlamies tērēt viņa laiku, mēs varam šādu pakalpojumu piedāvāt. Un šāda jauna pakalpojuma auditorija varēja būt patiešām ļoti plaša. Un arī man kā dzimstarakstu jomas pārzinātāji tas bija ļoti svarīgi. Mēs varējām paši optimizēt savus darba procesus, pārskatīt tos un atteikties varbūt no resursu tēriņa tur, kur tas nav nepieciešams. Un mums tiešām visiem likās, ka šis pakalpojums ir nepieciešams ne tikai mūsu klientiem, bet arī mums kā dzimstarakstu iestādēm. Un tas mums ļautu visiem kopā kļūt daudz mūsdienīgākiem un efektīvākiem. Vispirms mēs izpētījām vairāk Eiropas Savienības valstu pieredzi un arī tuvāko kaimiņu valstu pieredzi un uzsākām darbu pie 3 jaunu e-pakalpojumu izveides - atkārtotas dzimšanas, laulības un miršanas apliecības saņemšana. Paredzēto e-pakalpojumu ietvaros mums radās iespēja, ka apliecību cilvēks var pieprasīt un arī saņemt attālināti. Tas nozīmē, viņam vairāk nebūtu jānāk pie mums uz iestādi, nebūtu jāstāv rindā, jāpielāgojas mūsu darba laikiem. Un patiešām tas mūsu iecerētais e-pakalpojums bija ļoti reāls. Cilvēks varētu pieprasīt apliecību, apmaksāt valsts nodevu, saņemt šo dokumentu, neizejot no savas ierastās vides vai vienkāršiem vārdiem sakot, nepieceļoties no dīvāna. Taču mēs ļoti labi šajā brīdī apzinājāmies arī šīs jaunās sistēmas risku, jo jaunā pakalpojuma specifikācija paredzēja to, ka mums ir jāatsakās no gadiem ilgi pierastā un vizuāli ļoti pievilcīgā apliecības noformējuma. Laika gaitā apliecības izskats ir mainījies vairākas reizes. Tas ir bijis gan kā neliela A5 formāta kartīte, gan kā neliela grāmatiņa. Tomēr dzimšanas apliecībās vienmēr fons ir bijis zaļgans, kā jūs šeit arī redzat. Laulības apliecībās vienmēr ir bijis sārts fons. Un mēs vienmēr šīs apliecības esam drukājuši uz īpašam nolūkam paredzēta papīra. Tas ir bijis ļoti drošs ar ūdenszīmēm, unikāliem reģistrācijas numuriem. Un varbūt slaidā to tā grūtāk redzēt, bet aptaustot šo papīru, tas tiešām bija īpašs. Tas bija ļoti skaists un drošs. Gluži kā mūsu lati, lai viegli smilts aizgājējiem. Tomēr jaunais apliecības koncepts paredzēja, ka visa no šī skaistuma un arī līkās greznības mums ir pienācis laiks atteikties. Jo pēc būtības mūsdienās jau ir zudusi tāda nepieciešamība pēc šādiem īpašiem, unikāliem, grūti varbūt viltojamiem dokumentiem, jo visa informācija par personu ir valsts informācijas sistēmās. Un līdz ar to tas mūsu uzdevums bija radīt tādu apliecību, ko cilvēks varbūt pats varētu izdrukāt mājas apstākļos sava printera, piemēram. Tādējādi mēs jauno apliecību redzējām vienkārši uz baltas,
A4 formāta lapas, kurā ir dokumenta nosaukums, pieņemsim laulības apliecība vai dzimšanas apliecība. Tad ir numurs un visa tā informācija, kas pamatā ir konkrētajā apliecībā par personu. Vienlaikus mēs paredzējām to, ka apliecības var pieteikt gan saņemt gan klātienē, gan arī attālināti, jo mēs sapratām to, ka ļoti liela daļa sabiedrības, īpaši varbūt vidēji vecāku gadagājumu cilvēki, kuri internetu nelieto vai tam neuzticas, tad viņiem būs ērtāk nākt pie mums klātienē. Jaunā koncepta apliecības mēs sākām izsniegt 2013. gada 2. janvārī. Un pēc būtības mēs bijām gatavi tam, ka sabiedrības attieksme pret šo būs divējāda. Būs tādi, kam patiks, un kas būs gatavi jauno ērtību labad atteikties no šī vizuālā bonusa, un būs tādi, kam tas nepatiks. Bet, ja godīgi, tad mēs ar kolēģiem šādu sabiedrības attieksmi mēs tiešām nebijām gaidījuši. Sniega bumbu iekustināja kāda uzņēmīga jaunā māmiņa, kura tikko bija saņēmusi dzimšanas apliecību savam jaundzimušajam bērniņam, un viņa savu nepatiku pret šo jauno apliecības veidu izteica raidījumam Bez tabū. Un tad arī sākās. Mēdīji burtiski vārījās ap un par šo jauno apliecību izskatu. Mums likās, ka ir notikusi nacionāla mēroga katastrofa un ka valsts sistēma pēc būtības ir aizvainojusi ļoti lielu sabiedrības daļu. Un nevelti mēs dzimstrakstu jomā strādājošie šo arī saucam par bērnu ratiņu revolūciju. Tagad, skatoties atpakaļ uz šo situāciju, es saprotu, ka tā ir droši vien informācijas telpas specifika, ka sabiedrībai un arī mēdījiem līdz ar to tā bija ļoti, ļoti pateicīga tēma. Tā bija vienkārša, saprotama, nedaudz sentimentāla un ļoti, ļoti emocionāla. Bet, lai gan nebija šajā brīdī tāda īpaši racionāla iemesla, mēs tomēr nevarējām neieklausīties un nerespektēt šo sabiedrības balsi. Sapratām, ka mūsu cilvēks tomēr nav gatavs tik lielām inovācijām, vismaz jomā, kas saistās ar ģimeni, jo bērniņa piedzimšana, laulība, tas ir liels notikums un lepošanās iemesls. Līdz ar to cilvēks nevēlas atteikties no kādām, varbūt skaistām, drukātām apliecībām, tā vietā saņemot vienkārši baltu, varbūt neinteresantu dokumentu, kas apliecina vienkārši faktu. Un kā jau parasti šādās situācijās tā sabiedrības daļa, kas bija par šādu dokumentu veidu, protams, tie klusēja. Protams, šajā brīdī mēs varējām arī varbūt nogaidīt, līdz emocijas norimstas, jo šis iemesls vairāk tiešām bija emocionāls un neracionāls. Tomēr es uzskatu, ka mums šajās situācijās bija jārespektē sabiedrības doma, sabiedriskā doma. Un mūsu uzdevums varbūt šajā brīdī bija samērot gan valsts, gan sabiedrības intereses. Un tāpēc mēs šajā brīdī radījām vēl vienu civilizētāku aktu reģistrācijas apliecību koncepta versiju, un jau pēc vairāk kā 2 mēnešiem, 2013. gada 11. martā, mēs radījām vēl vienu uzlabotu dizaina variantu. Tomēr mūsu uzdevums šajā brīdī bija samērot visas sabiedrības intereses, ne tikai to intereses, kas varbūt skaļi par to izsakās mēdījos. Un mūsuprāt, tajā brīdī, ja mēs pakļautos vienas sabiedrības daļas emocijām un nerealizētu šo mūsu ieceri pieprasīt vai saņemt dokumentu attālināt, pēc būtības nozīmētu atgriezties pie vīzēm, lai gan lielākā daļa jau viss staigā ādas apalos. Un mūsuprāt, valsts uzdevums šajā brīdī bija nepieļaut šādu atpakaļgaitu. Tādējādi šobrīd risinājums ir šāds. Civilizētāku aktu reģistrācijas apliecinošam dokumentam ir 2 veidi. Tātad viens ir apliecība, otrs ir izziņa.
Abiem dokumentiem ir vienāds juridiskais spēks, atšķiras tikai šī dokumenta vizuālais noformējums, nosaukums un saņemšanas kanāls. Un attiecīgi, pilnveidojot arī mūsu e-pakalpojumus, mēs panācām to, ka apliecību var pieprasīt attālināti, bet saņem tikai klātienē, jo apliecības satur dizaina elementus, kas tomēr ir iespējami tikai uz tipogrāfiski drukātām apliecībām, savukārt tai sabiedrības daļai, kurai varbūt vairāk ir svarīgi ne tikai šo dokumentu pieprasīt, attālināt, bet arī saņemt, mēs piedāvājam izziņu. Tā. Varbūt mana bērnu ratiņu revolūcijas mācība un ieteikums pārējiem kolēģiem ceļa maizei. Es droši vien gribētu novēlēt 3 lietas. Pirmā lieta ir vienmēr atcerēties to, ka Latvijas sabiedrība ir ļoti konservatīva, un tai ir raksturīgas un svarīgas tradicionālas vērtības. Un cilvēkiem droši vien ir ļoti grūti atteikties no gadiem ilgi iesakņojušām tradīcijām. Un, līdz ar to tāpēc arī inovācijas, jebkurā jomā šī sabiedrība uzņem ar lielām bažām, es domāju, un arī ar zināmu neusticēšanos. Otra lieta, ko es gribētu novēlēt, droši vien ir tā mums pārējām iestādēm. Šīs sabiedrības kaut kādas iesakņojušās tradīcijas nevar būt par pamatu tam, ka mēs kā valsts iestādes nesakojam līdzi tendencēm un neievērojam varbūt tās sabiedrības daļas intereses, kurām svarīgāk par tradīcijām tomēr ir šī attīstība, mobilitāte un pieejamība. Un trešā lieta droši vien ir nebaidīties no mēdījiem, saulaicīgi sagatavoties iespējamiem riskiem, kopā ar profesionāļiem izrunāt un saprast iespējamās atbildes uz visiem iespējamiem jautājumiem, kas varētu sekot, nekad neatbildēt uz pārmetumiem un agresiju ar to pašu, bet arī neraut galvu plecos. Un es uzskatu, ka nevajag baidīties un kaut kādas īslaicīgas ažiotāžas dēļ nevajag atteikties no progresīviem risinājumiem. Un arī zinot to, ja kaut kāda sabiedrības daļa vai arī mēdīja līdz ar to jūs neatbalsta šajā jautājumā. Giordano Bruno, protams, arī neviens uz rokām nenēsāja, kad viņš visiem stāstīja, ka tomēr nevis saule griežās ap zemi, bet zeme griežās ap sauli. Un, manuprāt, progresīvam un mūsdienīgam ierēdnim ir jāprot strādāt ar mēdīju kritiku, ir jāpaņem to, kas ir pamatots, un droši vien nav jāuztver personīgi, kas balstīts vien uz emocijām. Paldies! Paldies dzimtsarakstu departamenta direktorai. Es lūkšu jūs vēl uz brīdi palikt. Protams, tā pēdējā atziņa nebaidīties no mēdījiem man īpaši tīkama. Un es arī šodien satikšu bez tabū kolēģis. Es domāju, viņi pat varbūt nezin, ka viņi ar vienu sižetu ir šādu ratiņu revolūciju sekmējuši. Mums šobrīd ir iespēja vēl jums pavaicāt dažus jautājumus no cilvēkiem, kas sako mūsu sarunai. Un pirmais ir, cik izmaksā izziņas izsniegšana klātienē un cik e-vidē? Tā, pēc būtības izziņa, tas ir maksas pakalpojums, un šo maksas pakalpojumu apjomu nosaka katra pašvaldība pati. Un es domāju, ka uz tā fona, kāda ir vispār maksas pakalpojumi mūsu valstī, es domāju, ka dzimtsarakstu pakalpojumi ir ļoti demokrātiski. Tie varētu būt apmēram no 1,42 līdz 6 eiro. Bet atsevišķa maksa par to, vai tātad dokuments tiek pieprasīts un saņemts attālināt, par to atsevišķa maksa nav. Vēl jums apkopot informāciju, cik daudz e-pakalpojumu lieto un vai ir atmaksājies ieguldījums?
Pēc būtības man tā grūti uzreiz prognozēt, kā būtu, ja tas viss, ja šobrīd tas viss notiktu, kā mēs sākotnēji bijām iecerējuši. Ja? Jo mūsu pieredze rāda to, ka mūsu cilvēks, viņš mīl droši vien ar acīm. Un mūsu cilvēks, lai gan maksa par apliecību ir dārgāka, tie ir 7 eiro, tad mūsu cilvēks visos gadījumos grib tikai apliecību. Arī tad, ja likums īsti viņam neatļauj to saņemt. Bet tas apjoms tā varētu būt apmēram 1/10 daļa no kopējo pieprasījumu skaita. Tas, protams, nav daudz, bet mēs strādājam pie tā. Paldies par jūsu atbildēm un jūsu stāstījumu.